Andu skatuves aicinu tāpēc, ka viņa ir no Tieslietu ministrijas delegāts tajā Moneyvalas sagatavošanas kaut kādā, es nezinu, kas jums tur pulciņš vai darba grupa ir, izstāsti to. Tāpēc Anda neapšaubām kompetenta. Un vēl es Andu aicinu tāpēc, ka es redzēju, ka viņa ļoti cītīgi visu laiku pierakstīja, ko te tie cilvēki visi runāja. Un ar Andu es gribētu pielikt tādu kā rezumē veikt šim pasākumam, jo es, protams, daļu nesapratu, tāpēc, ka es neesmu šīs jomas speciālists, bet man bija interesanti. Bet kā tev likās? Vai uz to manu pašā sākumā uzdoto jautājumu, vai tas remonts ir veiksmīgs, neveiksmīgs, vai mēs varam atslābināties un, kā advokāts Rozenbergs teica, beidzot pievērsties normāliem ikdienas darbiem, panika ir beigusies, vai arī mums joprojām ir jātrīc un jādragā uz priekšu tādā pašā satraucošā stāvoklī. Lūdzu, Anda. Tev ļoti apjomīgs jautājums. Es ceru līdz 5 pabeigt atbildēt. Bet, jā, es arī biju viens no tiem skatītājiem, kas rīta panorāmā šodien dzirdēja to droši vien šodien nepārspējamāko salīdzinājumu, ko teica Edgars, ka Moneyvalas 6. kārtas novērtējums būs kapitālā remonta nodošana eksploatācijā. Un tik tiešām tā ir, ka tas Moneyvalas 6. kārtas vērtējums, kurš šodien diskusijā vairākas reizes jau tika pieminēts, un kurš jau pilnā sparā norit, jo tas, ko mēs gaidām novembrī, ir ekspertu klātienes vizīte, bet patiešām ir gan grupiņa, gan nodarbība, gan, es gribētu teikt, pilna laika nodarbības grupiņa virknei cilvēku, kas jau no šī gada februāra ar ārkārtīgi lielu intensitāti gatavo materiālus un gatavo iespējamās atbildes uz ekspertu jautājumiem. Un gaidām šo ekspertu vizīti novembrī, un savukārt, kā jau Toms teica sākumā, tad iespējams nākamgad ap Jāņiem mēs zināsim, vai esam pieņemti eksploatācijā un ar kādiem rezultātiem. Bet neatkarīgi no tā, kādi rezultāti būs Moneyvalas 6. kārtas novērtējumam, es domāju, ka ar to jau nekas nebeidzās. Mēs varbūt dabūsim savu, teiksim, un ir pamats cerēt, un es domāju, no tā, ko mēs šodien dzirdējam, mums ir pamats cerēt, ka mēs esam izdarījuši un cenšoties izdarīt ļoti daudz labas lietas, lai nākamais vērtējums būtu daudz labāks nekā iepriekšējais. Mums ir pamats cerēt, ka Latvijas vārds arī izskanēs plašāk un arī saistībā ar šo ļoti, cerams, ļoti labo novērtējumu, tāpēc, ka mēs patiešām esam pirmā valsts pasaulē, kas iziet 6. kārtas novērtējumu. Un, kā jau Toms teica, tātad pēc mazliet mainītas metodoloģijas, un domāju, ka daudzi ar lielu interesi sekos līdz tam, kā tad ir izdevies šis novērtējums. Intriga ir liela, mums iepriekš ir bijis varbūt ne sevišķi labs novērtējums, ir mainīta metodoloģija, mēs tagad ejam kā pirmie, un tātad mēs būsim uzmanības fokusā, un es ceru, mums izdosies, teiksim, pilnībā attaisnot tās cerības, ka mums izdosies krietni uzlabot savu vērtējumu, bet ar to jau nekas nebeidzās, jo, kas tad ir Moneyvalas novērtējums? Tas ir novērtējums par to, kā darbojas mūsu sistēma, kura neļauj legalizēt noziedzīgi iegūt naudu, identificē un izņem no aprites. Bet tas process jau nebeidzās ar Moneyvalas novērtējumu. Ja? Organizētā noziedzība turpina pastāvēt, viņa maina formas. Es te nepapildināšu tajā savā nobeiguma runā, jo iepriekšējie runātāji kā reizi par to tieši runāja, ka organizētā noziedzība mainās, viņi iet prom. Bija laiks, kad viņi ienāca finanšu tirgos un tā kā pārņēma finanšu institūcijas, izmantoja finanšu sistēmu, un tagad viņi no viņas iet ārā, meklē citas nišas. Un tas nozīmē, ka ja mainās viņi, ir jāmainās arī mums, un droši vien es domāju, ka nebūtu pareizi, ja mēs domātu, ka skatoties arī uz to juristu apmierinātību, juristu vērtējumu par to, kāda ir bijusi 6. kārtas šis kapitālais remonts, ka mēs mēģinātu domāt par to, ka remontu gaitā ir pieļauts kaut kādas kļūdas, ne līdz galam uzlīmēta tapete, kaut kas nav piešpaktelēts, un tad mēs atgriezīsimies atpakaļ un tā kā pielabosim kaut ko. Es domāju, ka ja kaut kas šajā visā procesā ir tāds, kur būtu vajadzīgi uzlabojumi, mums būtu jāskatās uz priekšu, kādi uzlabojumi ir vajadzīgi
vajadzīgi kontekstā ar to, kā nākotnē mainīsies judikatūra, kā nākotnē mainīsies noziedzība, un nevis iet ar skatu atpakaļ un mēģināt labot bijušo remontu, bet iet ar skatu uz priekšu un skatīties, kā mainīsies vispār šī telpa, kā mainīsies vispār noziedzīgā vide, finanšu vide, kādi būs jaunas tehnoloģijas. Galu galā, ko šajā visā jomā varbūt ienesīs mākslīgais intelekts un citi elementi. Līdz ar to tas nekad nebeidzās. Šis darbs būs arī uz priekšu aktuāls un nozīmīgs, jo tāpat kā noziedzība nekad neapstājās, tāpat arī neapstājās to cilvēku pūliņi, kas cenšas šo noziedzību apturēt. Jā, tas ir tā kā Rainim mūžīgais ritējums, vai ne? Bet, tad vismaz, noklausoties šo pasākumu, un, protams, ikdienā ar šo tēmu ļoti pastiprināti strādājot, klātesošiem juristiem, vai tu kā cilvēks, caur kura rokām iziet pirms Saeimas gandrīz visi likuma projekti Latvijā, tu mums vari kaut kādu lodziņu pavērt, kas tādas tuvākās iniciatīvas, ko ministrija tuvākā laikā virzīs šajā tieši jomā, nozarē? Vai ir kaut kas tāds, kas mūs pārsteigs? Vai jūs jau gatavojaties, piemēram, Eiropas Savienības tiesas spriedumu sekām, vai jūs vēl nogaidīsiet un, kaut kādas novitātes šajā tieši likumdošanas sektorā? Pavēršu, bet ļoti mazā šķirbiņā lodziņu. Saistībā ar pieminēto Eiropas Savienības tiesas spriedumu, es domāju, ka mums, protams, mums kā juristiem patīk lasīt, komentēt, aktualizēt, varbūt mazliet arī dramatizēt, bet mums ir jāgaida Satversmes tiesas spriedums. Tas ir vienīgais, ko mēs šobrīd varam darīt. Un tad, protams, atkal jālasa, jāanalizē Satversmes tiesas spriedums, un līdz ar to šobrīd, domāju, diskusija ir vairāk tāda, kā varbūt par Eiropas Savienības tiesas un ģenerāla advokāta spriedumiem vairāk teorētiski zinātniska, bet visnotaļ mums droši vien ir jāgaida Satversmes tiesas spriedums un jāskatās, kādas tam būs sekas. Mums jau pieminētais, Laumas pieminētais jautājums par to, kad ir palikušas vēl varbūt kaut kādas lietas, kas iepriekšējā varbūt periodā nav izdarīts. Varbūt ir nelielas astes vēl jāsakārto līdz tam manī vēl 6. kārtas novērtējuma klātienes vizītei, un doma, protams, ir par to, ka ik gadu tiek joprojām konstatēti un konfiscēti simtiem miljonu aktīvu vērtības. Un nevienam nav skaidrs, kur viņi paliek. Ja? Viņi ir arestēti un viņi paliek tur, kur viņi tiek arestēti. Bet dabā jau ar to uzņēmums neapstājās un turpina darboties. Un šī aktīva vērtība var arī kristies laika gaitā. Varbūt arī tā, kad šo te aktīvu, īpašnieku, kapitāla sabiedrības īpašnieku, pārējie īpašnieki var arī darboties mērķtiecīgi tajā virzienā, lai šis aktīvs zaudētu vērtību un galu galā tajā brīdī, kad tas ir jākonfiscē, lai tas nāktu par labu valstī, vai jākonfiscē, lai atlīdzinātu zaudējumus, piemēram, arī cietušajiem, jo arī tas ir viens no mērķiem, kāpēc aktīvus arestē, kad tā īsta vērtība ir formāli, mēs esam kaut ko arestējuši, formāli tam visam ir, bet patiesībā tā vērtība nav. Lūk, lai šo jautājumu risinātu, Tieslietu ministrijai ir iniciatīva nākamo nedēļu Saeimā. Juridiskā komisijā mēs ceram uzsākt diskusiju pirmajā lasījumā par to, ka valstī ir noteikta institūcija, kurai procesa virzītājs pēc noteiktiem parametriem nodod pārvaldīšanā, un kura tad tālāk ir atbildīga par šo aktīvu pieskatīšanu un pārvaldīšanu, tikmēr, kamēr viņi ir arestēti. Skaidrs, tas ir tuvākais jaunums. Tas ir tuvākais jaunums, un pagaidām tad uz visu pārējo es vēl saglabāju intrigu. Tie būs kā Ziemassvētku dāvana pēc tam. Labi, tātad es saprotu no noklausītajām sarunām, arī no Andas smaida, ka faktiski mēs tā kā esam diezgan apmierināti ar paveikto.
Un mums tikai mazliet tā arestētā manta vēl jāsakārto ir, ja? Tāpat mēs, protams, gaidīsim Satversmes tiesas tālāko rīcību pēc ļoti interesantajām norisēm Eiropas Savienības tiesā. Vēlreiz atgādinu, ka jūs visi saņēmāt šo te jurista vārda konferences krājumu, kurā arī ir 2 publikācijas. Vienā ļoti apjomīgā ir analizēts, man kolēģi Paula Lipa ir analizējusi ģenerāla advokāta slēdzienu. Iesaku jums to izlasīt, jo tas šeit vairākas reizes tika pieminēts. Un otrs raksts ir 2 advokāti palīdze no advokātu Rusāno biroja, kas tieši bija tie, kas Eiropas Savienības tiesā arī šajos procesos piedalījās, ir jau tādu pavisam nelielu viedokli iezīmējuši arī par pašu spriedumu, kas, protams, laika ziņā bija ļoti īsts mirklīts, tāpēc tas raksts nav tik apjomīgs, kā varbūt būtu bijis, ja būtu vairāk laika. Tātad visādā ziņā iesaku jums palasīt šo te mazo, bet ļoti nozīmīgo rakstu krājumu. Un es vēlreiz gribu izteikt cerību, ka mūsu kapitālais remonts nav aizšāvis garām, viņš ir trāpījis, un šīs dienas sarunas, man liekas, ka mums tā kā vairāk uz to vedināja. Bet, protams, ka noteikti nekas ar to vēl nebeigsies, un es arī gribu izteikt cerību, ka publikācijas jurista vārdā un arī jurista vārda aktivitāte šajā jomā būs nesušas kādu labumu gan Latvijas tiesiskai sistēmai, gan konkrēti cilvēkiem, kas šiem jautājumiem nodarbojas. Un vēl es gribētu izteikt tiešām pieticīgu cerību, ka tās lielās vētras un lielās neskaidrības un diskusijas būs beigušās, un mēs tiešām varēsim citas jaunas tēmas atrast žurnālā. Bet ja jums vēl ir ko teikt, tad lūdzu rakstiet jurista vārdu un lasiet jurista vārdu. Un ar to es šo es teiktu, aizraujošo pēcpusdienu universitātē gribētu noslēgt un pateikties jums visiem par to, ka atnācāt. Mums ļoti priecē pilna zāle. Paldies par uzmanību!